Viņa tehniski jau tur nomirka kaut kāda cilvēka, tur ārstēja no alkohola. Es domāju, ka arī tur varētu būt kaut kāda paranormāla aktivitāte. Čau, šis ir tik fucking sketchy! Visiem Lielstraupes iemītniekiem nāciet! Nopietni, un tas bija tieši kaut kur šeit virs galvas. Vai tu šeit esi? Vai tu esi šeit? Davai ne pizdi! Ty mne z... Alright, so, mīļie draugi, mēs tulījās, kā jūs zinat, dosimies Eiropā, apceļosim visu Eiropu, darīsim ekstrēmas lietas, un šis ir pēdējais, kas mums ir palicis, pirms mēs dodamies no merch, dažas no tām ir kādam apsolītas un pārdotas. Šie jau visi ir izpārdoti, ja redzat mūsu mājaslapā Top Fans, tad šo es arī atdošu tuvākajā laikā vienai no burvīgajām dāmām. Ir parasti vasaras krekliņi balti un melni, mīļi Top Fans, tad mēs esam arī diezgan krimināli. Vasaras cepurītes kopā aizmugurē nesvidīs galvu, dažādas izmēras var pielāgot. Es personīgi izbaudu tos, man patīk viņu valkātus. Un šie mani mīļākie sveteri, viņi palīdz vasarā augstākās dienās. Materiāls ir diezgan labs, šis ir arī mans personīgais, viņi jau kad 4x5 esmu mazgājis un nekas principā nav mainījies. Milzīgs izmērs līdz ar to meitenēm, mazām meitenēm, tas varētu būt tāds oversize. Džeki obligāti nopērts uz savai dāmai, jo meitene iztās daudzreiz skaistāk ar tādu. To ir iespēja iepirkt kaut ko vēl, jo nākamreiz, kad mēs kaut ko laidīsim, būs visticamāk tikai pēc Eiropas. Varētu būt tas 3 pilniem mēnešiem, līdz ar to ir vēl pagājis milzīgs laiks. Iepērciet saprīt, Top Wanted. Ko es vēl gribēju pateikt, ja jūs vēlaties iegādāties kaut ko no visu, ko es tikko parādīju, labāk rakstiet mums DM-os, jo tur būs vieglāk sakonektēties un ātrāk arī atbildēsim. Tad arī varam vienoties laiku, kur mēs jums piegādāsim un apmainīsimies ar produktiem. Bet Top Wanted never dies. Vai te kāds ir ar mums? Vai arī jā? Čau! Čau, es dzirdēju? Jā, čau! Riktīgi, vē! Man liekas, ka es viņiem nepatīk! Man ar tā liekas. Ej prom! Sveiks, kā tevi sauc? Ej prom! Ļoti skaidri, Crystal Clear! Mhm. Sieviete to teica, ej prom! Čau vēlreiz, vai Toma likās, kā saka, nevarēja saprast. Kā tevi sauc? Štiec ir kustīts. Jā? Var lūdzu atkārtot, kā tevi sauc? Kāpēc tu vēlies, lai mēs dodamies prom? Kāpēc es tev nepatīku? Uzreiz? Viņš tev uzreiz šoreiz, nepatika? Šoreiz kaut kas. Jā. Ja tu man iepazīt vairāk, es domāju, ka es tevi labi iepīpēšu. Es tevi saku, ka tevi iepīpēšu. Čau, tas nav labs vārds, ka jūs sāks. Ejam. Kur? Dzima? Dūma? Labi, varētu. Nu, moš. Jāklausās pēc tam zvēm. Vai tevi sauc Dima? Vai kaut kas var mainīt? Pēc sajūtām tagad man liekas, ka kāds mudina uzbrukt vai kaut ko tādu darīt. Šeit man nepatīk. Es viņam vidī nepatīk. Ja es tagad aiziešu to zaļu, viss tur man norūpēs. Vai šeit kāds šajā pagrabā arī nomira? Jā. Daudz? Jaunajai pasaulei. Vai tā kā mūs zinātu? Kas tur? Nē, jūs pārdāt. Rīt. Rīt vai drīz? Es domāju, ka jūs mums pārdāt. Šajā momentā, atskatoties un montējot video mazliet vēlāk, audio ir dzirdams vārds mirsti. Kas nav teiks nevienā no mūsu balsīm. Tajā brīdī mēs to noteikti nedzirdējām, bet tā nav neviena no mūsu balsīm. Mēs neesam tik slikti. Diezgan daudz. Mēs esam tīri sakarīgi pārpus. Jūs vienkārši vajag nepalstīt mūsu. Ej prom. Reizi? Būtis? Jā. Trīsi dzirdēju? Es arī dzirdēju, bet viņš tāds baigi klus, tāpēc es neko neteicu. Beidz! Es nevaru pabeigt tomēr. Vācieties!
paliek agresīvāki. Labi. Kas jums bija? Ārā ieslietās, vienkārši ārā apgriezīt. Un tas ir mums tas sakaltas taimeris? Mēs jau varam aiziet naktī. Apskatīties. Ā, trijos naktī, jā. Jā, trijos naktī ieslēgties, ka tu gaismā māri. Because we're the top G, thank you, brother. I'll appreciate, we know who we are. Vai tas bija dinamīts? Obviously. Tu būs otrā daļa, wait for it, and we're gonna make it boom! Ir viena problēma. Es nezinu, kas ir Sam and Colby, bet es zinu, kas ir gandrīz pabeigts. Un mēs jums varam dot vēl. Let's get it. Vai ir vērts skatīties? 100% jā. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam fucking labākie. Kāpēc jūs esat tik dusmīgi? Ej prom! Jā, Rudi, tu čista nepatīc viņiem. Nu? Čim, es negribēju šeit palikties zaļajā istabā. Man es reāli nepatīk. Ļoti labi. Es vēlreiz eju, labi, es nepatīk jums. Un dači? Nu, nē, tas tā nav labs dzīve. Čim, šis jums skeči. Vai tu esi sievieti? Da. Da. Srazu. Un sievietes balss. Kādā krāsā tev mati? Brūna, man likās, saka. Gaiši brūna, jā, varētu būt, labi. Man vienā burbīs. Parādi. Ko tu gribi, lai tev parādam? Tev. Rokās. Šitas magnētiskais aparāts. O, čeko viņa. Paturi ieslēgtu kādu laiku. Interes kaut kas. Tev patīk? Man patīk. Pieskaraties pie tās nevaru. Ierīces. Kāpēc tu neveri? Noliec. Nošas galdi. Sorry. Ok. Ļoti kristāl klier. Kāpēc jūs tā lamājat? Jūs mamma lamājat? Jūs tā kā iepučot savu lamāt, to būs pēc tā? Vai tev ir draugs? Ir. Vēlreiz ir sieviete un vīrietis ir likās. Labi, tad jūs esat divi šeit. Jā. Jā, es arī dzirdēju. Man tikko bija sajūta, ka man kāds pieskārās. Ka it kā kaut kur šeit rautu mani. Jā, jā. Es. Ok, iedot šitā. Tas es. Iedot šitā aparātu. Ej prom. Šurpu. Labi. Ko jūs darat ikdienā? Es tagad dzirdēju, bumbu spēlēju. Bumbu spēlēju? Bumbu spēlēju. Jums nav iebildumi pret mums, ka mēs šeit esam? Nedz. Nē. Jā. Kur mums jāiet prom? Uz kuru pusi? Mums Viņš. Mums jāiet prom? Tas es. Mums jāiet. Jā. Mums jāiet prom. Tas es. Kāpēc jūs esat nepatīkam? Kā jūs sauc? Kā var zināt? Jūs vārds var pasērākstīt. Ūdens. Patīk. Tu esi džeksis noslīga? Vai tu esi džeksis? Man ir ideja, es nezinu, par ko jūs runājat, bet varbūt tas ir tas noslīkušais, varbūt. Jā, jā, jā. Vai tu esi Džeksis noslīka pēc ledienā? Man ir abidna. Tas ir ļoti jauki. Jā, paldies, paldies. Mēs neesam arī nākuši jums neko darīt. Mēs arī neko jums nevaram izdarīt. Vai jūs nonāksiet debesīs? Es, ka nē, kaut kur tur biju. Jā. Yeah. Labi, mēs iesim pagaidām tālāk. Paldies par komunikāciju. Kaut ko tieši teica. Jā, interesanti, interesanti. Bet te kaut kas bija. Kaut kas tur bija. Jā, kur tie nozudami? Kā jums? Mums pagaidām par to gaisu, ka jūs visam tagad. Tā teica, ka tev te nepieņēja. Te es. Teica, ka tev te nepieņēja. Mani. Jā. Vlad. Tāpēc tu... Ej, Nu, ne jau tādās, bet
tāpēc tu gājas izsnāties, jo tev bija vidna? Te. Vai tu gājas izsnāties, jo tev bija vidna? Tevi. Slīcina, kas būs? Slīku. Jā. Ļāvienas. Oh my god, tas ir tas džeks. Džekā jums ir? Džekā jums ir. Jā, mēs šeit esam. Izbeidz, ļoti kristal klier. Kas tev nepatīk atkal? Pagrabiņā tikko bijām, šita bija kaut kāda komunikācija, bet tā nekas īpašs. Beidz, jā? Kaut kas, ko jūs darat, ļoti nepatīk tagad. Labi. Sievieta. Es sievietei rītī nepatīk, viņu visu laiku saka. Kad esmu tad man jāiet prom, tā kā visu laiku kristal klier. Rokas. Čekt, man arī vairāk tā kā skešķi paliek. Nu labi turies, bet galvenais, kā teikt, jā, saņemies, būs viss labi. Es gribu nodarīt ko ļaunu. Uzmini. Gan jau, ka jā. Vai viņš uzminēja? Beidz. Cik? Es teiktu jūs, ka... Rūdi. Ļoti kristal klier. O, ļoti labi. Davai nāc. Oh my god. Are you guys subscribed? You are subscribed. Here's the money. Have a good day. Mēs arī labprāt jums iedot naudu, bet mums diemžēl nav. Bet tik un tā, lūdzu, pārliecinies, ka esi uzspiest to subscribe poziņu, jo tas mums reāli daudz nozīmē. Paldies. Kur? Kur jāiet? Noskaidrosim. Man jāiet ārā, mēs tāds? Jā. Mēs ejam? Jā. Tev būs labi. Tas tā kā sākas mērķi? Beidziet. Jo tev nepatīk, ka mēs spēlējamies ar tajiem instrumentiem izslēdu gaisu. Ārā. Lai pagam vēl jau tik ātrāk, tas nenotiks. Ja mēs ejam ārā, paši man teic, lai... Trīs! Nē, nevajag klausīties jums. Kas? Kāpēc mums būtu jāiet ārā? Esmu spēcīgs. Jā. Es arī esmu vienas spēcīgs. Ok. Jā. Ok, ko tu... Tā viņš ir. Ko tu vari izdarīt? Cik tu esi spēcīgs? Esmu ļoti spēcīgs. Labi, ko tu vari izdarīt? Nu. Tu vari nodarīt pāri? Ir. Ir jau nodarīts pāri? Jā. Iznāksiet. Uz kurienu? No. Jamie, kaut kas aiz atdurīt moši ir? Atceries komunikācijas veidu. Viens sitiens jā, divi sitieni nē. Vai šeit kāds ir? Baron von Rosen, vai tu esi šeit ar mums? Vai tu esi šeit? Jā. Baron von Rosen. Kā tev klājas? Dagnis. Ok, mēs pārbaudīsim. Viņš ir tur. Vai te kāds vien durvīm ir? Jūtu. Pats arī pēc sajūtām kaut kas ļauns. Nu, pēc esences austiņās. Nekas ir jāiztur. Jā. Ir jāiztur. Ir. Ir daudz? Jā. Oh. Oh my God. Kā tevi sauc? Turpinam, bet man paliek bail. Man ir tāda sajūta šobrīd. Ok, turamies. Par ruski kāds kaut ko. Я не умею по-русски. Atkal kaut kas man aizmugurē likās vibrācija. Tas tagad uztaigāja. Tas varētu norakstīt uz to. Kur tu pazudi? Tu nobijies? Pie loga. O, tieši tur, kur tu tik tikko biji. Vai tu vēl joprojām tur esi?
Dari. Tu man. Tu esi šeit? Jā. Pie loga. Vai jums ir vientuļi? Jums ir draugi. Jums ir draugi. Tad esi tu spēcīgs. Cik ilgas tur benčot? Bļā. Nav. Nav es tagad to. Nodur. Jā, viens, what the hell? Mhm. Jā. Tātad jūs esat šīs slimnīcas pacienti, pareizi? Tu nogalināji kādu? Jūs gribat mani sadurt? Ričards. Jūs gribat sadurt Ričardu? Ričardu, tev grib sadurt procesu, nav labi. Labi, pagaidām, paldies par komunikāciju, mēs dosimies tālāk. Kur ir? Vai tu vēl mums ļaunu? Visu. Tumšāko. Oh. Užas budžet. Nu, labi. Uz doto brīdi mēs pārtrauksim komunikāciju ar tevi. Jūs ar mums varat komunicēt citienu metodu. Tas bija vēders kādu? Nē, neizklausies no augšas. Tas bija no vēdera. Laikam nē. Kas tu teici, tāds ātins drosmi? Jā, bija tur kaut kā palīgā vai kaut kas. Karači, bija ļoti daudz logisku atbilžu. Bija vienu brīdi diezgan padaudz nelogisku. Bet par ko mēs varam būt droši to, ka viņš heito Rudi? Nežēlīgi, viņš teica, viņam bija nozdus. Vai tu slēpies zem galda? Kaut kā nevisai. To kustību sensoru jūs iedarbinājāt vai? Nē, viņš parēli savu dzīvi dzīvo. Ja? Jā, nu bet varbūt uz ēnu viņš kaut kā rēģē. Nē, viņš rēģē tīri, ja viņā iet tajā starā. Nu, vienu iet, kā tu pašajiem nesteigāji nekur, ne? Es visu laiku kreslā faktiski nosēdu. Nu, kaut kā tā. Es viens bojiem, vienīgi nebrīgu. Tik arī, jā, uzlīsim Rūdīm kamerā. Tāpēc, ka viņi zina, ka man reāli dušīgs. Man solīgi noturt. Jā, jā, tik izteikti. Nu, jā, jau tu esi tevi pieskaries man. Šāds labā kreisā. Es tās, labi, nevajag es pārdomu. Nu, vieni. Es gribēju tā noturt jau uzreiz. Ā, viņi tagad neaizs uz G. Tagad es būšu pušīts, jā. Mums tur lejā bija rītīgi vienīgi, mēs sēdējām tajā halotā tritīgi, es sākumā tāds sardāts, bet tad es tur reāli sāku runāt. Karači, plans tāds, sēdinam puikas pa vienam uz pusstundu, pa to laiku mēs spēlējam Luigi, un kad viņi iznāk, viņi pabeidza. Nu, gatavi solo gājienam uz pusstundiņu. Tā, bija lai jāielša. Mēs ejam uz augšu ar tevi, ja? Davai, jā. Šitā, jā? Ok, taču jā. Šitā, jā? Jā. Šito istabu. Davai šitajā istabā. Taču es tagad teju tiek piesākts. Kādi te jūs abi rādus kadam? Tagad ir mans laiks iet solos, kur ir pasāk. I don't know what's gonna happen, man, but like... Labāk ir tie, ka tie radiatori, kas vismaz man mentāli jūsties, ka tie izcilt tevi muguris, lai gan tā varbūt nav. Jā, tā ir mentāli interesanti. Ļoti varbūt ne tā kā izdezainēt iztevis, bet jā. About getting real, man. Ja es sauc pēc policijas, es ietvaru, ka pašam jāmēģin izdzīvot. Tev pašam jāmēģin izdzīvot. Kā labi reports aiziet. Jā. Davai, tad pēc tam būs būtībā. Iekmējās.
Tad veiksim veicīt. Būs viens tas brīdis, ka iestāsies pilnīgs klusums, un tad paliek viens pats vienkārši. Es pustu šajā telpā. Okay. Kustības sensors tikko izdigās. Tas nozīmē, ka ja kāds tagad ienāks durīm un čakā iedigāt, tad es vairs neesmu viens. Es domāju, es sliktākajā gadījumā tā gulti jau nav tik smagi. Tā kā viņi jau var pavildīt, mēs vai... Jā, jā. Mazliet. Tāda čīva tā istaba, kur mēs arī čīvējuši bijām, kur es dzirdēju kaut kādas lietas. Kur te tās durvis jūs pataisījās. Varbūt tas bija tā kā, ko es ziņa, tā kā es šeit palikšu. Lēnām acis sāk pierast pie tumsas un dzirdi jau pie skaņas. Un joprojām nav izdevusies komunikācija. Protams, nezinu, kā turiet Rudolfam, jo viņš tur ļoti aizņemt darbojās ar savējiem. Vai es esmu viens pats? Riči, tu te? Jā, lūdzu. Tas Tomiņš? Tā viņš teica? Tas Pēters. Viņš gribēja Tomiņu pāpšāts. Šis tāds interesants moments, ka tu tā kā nolikti šādā situācijā, tad vienkārši sēdi un domā par dzīvi. Tā kā es nolikti šādā situācijā? Ja man prasīja, ka es šobrīd jūtos, es jūtos mazliet on edge. Ja man mazliet nāk miegs, tas adrenalīna šakalī pusīt mazliet. Sākumā likās, ka te kā, te tā kā vairāk tā aktivitāte, te bija tāds bad vibes, bad omen. Bet te nemaz nav tik strikt. Tā visā visu mēs. Ceru, ka tā arī paliks. Man šeit viss ļoti mierīgi. Jā. Esmu pavadījis jau tādu laicinu viens. Gaismu noteikti man ir kaut kas jauns un spilts. Bet es gribēju teikt, ka gara noteikti nav jauna. Es domāju, tās ir interesants būdus, bet es nevaru izskaidrot, kādēļ, piemēram, viņas ir vēl šeit un tālāk. Bet šeit tad es varu dzirdēt kaut kādus vārdu salikumus. Man tagad tieši pretī ir tās durvis aizslēgtās. Tā kā gaita vielā. Es uz viņām visu īstējot, ka viņi spēkšņi attaisā. Un tad tur neatatvairs, tad viņi viens pats. Jā vai nē? Rūdis. Neatkārtēm ir vārdu sievieti. Nav nekāds atbildes. Neatkārtēm ir vārdu. Es domāju, kā tie nama saimnieki. Es tam tādi, jā, tu jau nevienu nav. Tad, ja redzēs to ierakstu ar mums, kā viņi tur visi tie spoki lamājas. Kā jā, tipu saka, ka tiks kontingents tajā sarpīs. Bet, no cik mēs vēl, viņi tiesi arī lamājas čeki. Īstenībā viņa hipotēze ir tāda, ka inteliģentāka cilvēki vairāk palmās ir. Varbūt viņi to nepateiks skaidri, bet viņi to piesēdēs nodomās. Viņa inteliģentākiem cilvēkiem nepatīk, ka kaut kādas mazas problēmas izjaust no mums lielos mērķis. Ja viņam gaļīgs viņas risināt. Dievāk ir vairāk ir risināt to galvenā situāciju. Un, ja tie tiešām ir un tā nav kaut kāda, teiksim tā, haļāva pilnīgs salikums ar frekvencēm, ir interesanti šeit tad arī paklausies un mēģināt ieklausīties. Protams, citie var teikt, tas ir bullshit, bet kaut ko šeit tad var dzirdēt. Roklo ir projām uz zilu palikus, bet ir interesanti kaut kādā. Es dzirdu kā man plakstīnis, kā kad es jums noplikšķinu. Te ir tik klus. Sēdi un vienīgā skaņa, ko var saklausīt un mēģināt saklausīt, ir kas notiek ārpus durvīm. Gaiet! Viņi baigi solīja, ko viņi sadost, bet nekas nebija. Jā, otrā tajā telpā, kur mēs iepriekš runājām, viņi baigi tā negatīva agresīva bija noziņot. Viņi teica, ka viņi man sadūris, ka tur sātnēm kaut kas vēl. Bet es sēdēju, kā nekā nebija. Noteikti nav omulīgi vienu atrasties istabā, kur ir tālāk no visiem cilvēkiem. Un vēl tā uzdīja, ka tu esi pilnībā viens. Likās, ka es tā kā stūrī redzēju kaut kādu siluetu, un darbūt es biju kaut kādas gaišas tādas konfigurācijas, un kaut kādas sensorēja dzirdēja. Tā interesanti, ne? Tad tur tāds sēdzi skaita, tās minūtes, sekundes, tās domācijas. Man tev ilgi jābūt. Laika prasīja jautājums, vai tie kāds ir. Tad man tās, Riči,
Es atspēju labi. Acis rītīgi tā kā rāda kaut kādas siluetes ik pa laikam. Tas viņš gļuko. Jā. Tad tu kaut kādi dzirdi tādu čukstis ik pa brīdiem attālumā. Jā. Esmu tāds okej, okay, labi. Labi, ka tā nenodod to. Jā, čau, bišķis, es sākam. Nē, sākam, bija ļoti skeči. Tā arī mūsu ceļojums kopā ar EcoHunt komandu beidzās. Tas bija ļoti nervu kutinošs un diezgan ilgs. Vai lai arī mēs pašas pokus neredzējām, mēs noteikti jūtām viņu klātbūtni un bija diezgan interesanti ar viņiem parunāt. Varbūt kāds no viņiem sākot mums uz mājām, to mēs nezinām, to mēs necēsim atbildēt tikai vēlāk, bet kopumā mēs varam pateikt, ka tas noteikti bija piedzīvojums, kas jāizmēģina visiem. What you gonna do? What you gonna do when they come for you?